Sveiciens, draugi! Sveiciens! Apskatīsimies tādu lietu kā radiotehnikas muzikālo centriņu MP. Kāds viņš te bija? Atvairos MR5201. Centriņi ir divu veidu, ir MP5201 un MR5201. Atšķirības ir augšējā daļā, plašu atskaņotājā un iespējams kaut kādās arī schēmās. Manējais aparāts nestrādājošs. Iebūvētais pastiprinātājs, lai gan tā, ka es viņu noliku, viņš strādāja. Tad gribēju ieslēgt un pārbaudīt, un nekas vairāk nestrādā. Nu, parādīt es parādīšu, bet ieslēgt es viņu nevaru. Pagaidām. Un šitāds te, draugi, vērtis kārtējais. MR5201 stereo ir MP. MP5201, viņam ir savādāk augšējā daļa. Te viņiem ir strotoskopiņš, un es īsti nesaprotu, kurš ir jaunāks, kurš ir vecāks. Laikam, kad šitas bija pēdējais, jo viņš jau saucās kā ārija 2E71SM. Šitāds te galdiņš bija radio, rādiņu dega šī skala, šeit ir jābūt sarkanai lampiņai. Lai gan mēs viņu pat davai, ka ieslēgsim viņu tomēr. Nesīsim tevi šeit. Noliksim tevi un pieslēgsim, paskatīsimies, kas ar tevi noticies, kas tik daudz gadiem. Kad tu esi nostāvējis, lai gan es tāpat zinu, kas viņai būs. Pirmais tas būs siksniņa, otrais drīzāk būs beidzies pastiprinātājs, lai gan es viņai esmu. Esmu slēdzis klāt, atklāšu to slēptumu, es zinu apmēram, bet es uz ātrobiņu biju piemetis un nestrādāju pastiprinātā. Šik, kaut kur bija vadiņš, parastais elektrības kabelīts, nekā gudra. Kur palikās, kur mēs tevi likām iekšā, jā. Šik, bērnu drošības pagarinātājs. Noņemsim to vārdu vispār nost. Nu, draugi, nākam šurp. Ieslēgšanās podziņa. Tas, ko es jums teicu. Nu, izskatās smuki, ja vēl sariktai tā, lai viņš spīdētu precīzi pa skalu. Vispār būtu labi, bet tajos laikos nebija svarīgi. Kur tev spīd, vai tev spīd 1 mm zemāk vai 1 mm augstāk, galvenais, ka vispār spīd. Un tas jau bija vau. Tagad jau mēs gan piesietos, kad diodes, viss ir lampiņas, viss šķība greizes saliktas un kaut kā tā, bet tad, kad šito te ražoja, tad nebija tas svarīgi galīgi. Kaseta gan vērās vaļā. Nu, šitā mums izskatās viss aizputējis galīgi. Protams, ka viņi noteikti, kad pavadot ar viņu laiku, viņi var atjaunot un uztaisīt. Bet, jā, nu, pastiprinātājam arī ūraviņa. Ā, tas ir ūraviņa zapisi. Es neatceros, šī daļa mirgoja vispār, kad viņš skanēja? Vai nemirgoja, vai tas bija tikai ierakstam? Nē. Laikam, kad arī skanēja. Nu, tas tā. Nu, vot tā, ko mēs redzam no augšas? No augšas mēs redzam, kā jau es rādīju, ārija. Adatiņa mums stāv 105. Nu, un pastīsimies, vai... Aha, kaut kāda skaņa. Skaņa ir. Noņemsim nost. Šito mēs arī ņemam nost. Nu, mēs redzam, siksniņas mums nav. Siksniņa man... startiņš, stopiņš, startiņš strādā, tu līdz pamēģināšu uzlikt kaut kādu siksniņu viņam, paskatīsimies, ko viņš dara. O, un siksniņa, uzliksim siksniņu, mēģināsim ar vienu roku to izdarīt. Nu, ko tur mēģināt, viņa jāuzliek un visi. Siksniņa ir atpakaļ, izskatās, ka viņa, nu viņa ir pastaipījusies, bet labi, paskatīsimies, vai tas pasākums vispār viss griežās. Šito virsū.
gumija, platīti atradīsim tūlītās. Platīte. Tā, nu jūs bišķi patirināsieties, jā. Neko darīt, pakartīsieties. Plate ir, nu skatāmies, ko viņš dara. Viņš griežās, Pastīsimies, mēs viņu nedzirdēsim, bet pastīsimies, vai strādā šitas te pasākums. Jā, nu šitas strādā, bet nu, kā jau teicu, žēl, kad iebūvēt, ja neskan šito aparātu nepalaidīsim. Nu, tāds brīnumiņš kārtējais no radiotehnikas. Nu šitas, šito es gribu iemainīt. Šito es gribu iemainīt par kādu citu tehniku, lai varbūt var kaut ko uzfilmēt vai nezinu, iemainīt vai pārdot, kaut kā tā. Un. Adata te izskatās, kad ir vesela. Pastī, pagaidiet, ātrumi, pastīsimies, vai ātrumi viņam strādāja. Tas ir lēnākais, uz mīnusiņā. Īstenībā grūti pateikt. Liekās, ka, nu jā, liekās, ka pat nestrādā. Labi, ātrumi no 45. Strādā, 45. Točas strādā. Nu šito mēs uz aci arī neredzēsim, tas ir uz vairāk uz skaņu jāpaskatās, lai viņš nevelk. Nu, vot tāds dampis. Kompletējās šitas te aparātiņš ar divām S30 tumbām. Pastīsimies, kā viņš tur no aizmugurītas izskatās. Izskatās no aizmugurs, viņš ir šitā te. That's all, folks.